Juridiskajam ietveram, lai atlaistu pašvaldību, jābūt pietiekamam. Kā vēršanās pieņemot Rēzeknes šā gada budžetu, vēl nevarot būt pamats domes atlaišanai, un Rēzeknē vēršoties Satversmes tiesā būtu augsti riski valsts pusē tiesvedībā zaudēt. Tā šodien pašvaldības komisijas deputātus brīdināja Saeimas juridiskā biroja pārstāvis. Pašvaldības doma, kā demokrātiski ievēlēta institūcija, var atlaist vienīgi tādā gadījumā, ja tā atkārtoti pieļauj būtiskus tiesību normu pārkāpumus. Tātad pašvaldības doma nevar tikt atlaista par jebkādu tās pieļautu pārkāpumu, pat ja tas bijis atkārtots. Rēzeknes domas priekšsēdētājs sacīja, ka pamatu atlaišanai nesaskatot, jo doma joprojām strādājot pie stabilizācijas pasākumiem. Doma ir derīcības spēja, kā doma pildā visu pavadinājumu. Atbildīgā ministrija, kura gatavoja projektu, joprojām uzsver, ir pamats domas atlaišanai. Ņemot vērā līdzinējo domas rīcību, ministrija neredzēja iespējas, kā pašvaldība var nodrošināt stabilu pašvaldības darbu un finanšu stabilitāti. Divas reizes komisijas deputātiem balsojot, balsas sadalījās 5-5. Konceptuāls lēmums par Rēzeknes domas atlaišanu būs jāpieņem Saeimai 23. maijas sēdē. Madara Līcīte, Igors Stāds, Latvijas Televīzija. 5+5, divas reizes pēc procedūras.